Projekts ir priekš mums noteikti ļoti interesants, jo to var uzskatīt par starpdisciplināru projektu, kurā ir apvienots daudzu jomu pārstāvju. Šī ir tā ideja, kura tiek risināta no lauka līdz pat patērētājiem un skaidri dodot arī ekonomisku analīzi visā šai procesā. Tad mums ir iesaistīti gan agronomi, gan lauksaimnieki, gan pārstrādātāji, gan kvalitātes vērtētāji, gan arī ekonomisti, kas novērtē šo ekonomisko vērtību šim te pasākumam. Latvija šobrīd ir kļuvusi draudzīgāka daudzām tām sugām, kas varbūt gadus 30, 40 patpakaļ Latvijā būtu grūti uzskatīt par biznesa kultūru. Un viena no šīm sugām ir soja, kas visā pasaulē tiek uzskatīta par pašu efektīgāko olbaltumu vielu iegūst avotu. Un šeit Latvijā mēs varbūt viņu iepriekš pazinām kā tādu dārzu kultūru, mazdārziņu fonā, bet šobrīd mēs skatāmies uz šo sugu jau kā uz ražošanas vienību, kā iespēju audzēt, teiksim, lielajās saimniecībās, lielās platībās un arī izmantot mūsu pašu, teiksim, patērētājiem lopkopības vai pārtikas sektorā. Sanākot kopā šiem ekspertiem no ražotājiem un zinātniekiem, mēs meklējām risinājumus, vai tas tiešām ir iespējams, ka mēs arī Latvijā varam jau pavisam nopietni sākt domāt par soju audzēšanu un arī, teiksim, tādu zināmu pašapgādi. Par zinātnisko devumu kā tādu, tas noteikti ir tas zinātnieku kolektīvs, kas strādāja šī kolektīvā, kas bija kā eksperti lauksaimniekiem, sniedzot dažādas zināšanas, mēģinot apkopot to informāciju, kas arī citur pasaulē ir analizēta un mēģināt viņu adaptēt šiem te Latvijas apstākļiem. Mēs šajā projektā veidojām ekonomistu komandu, kuru galvenais ir pamatu uzdevums bija novērtēt sojas un arī miežu izmantošanu lobarību un tādu veikt pilnu ekonomisko novērtējumu. Un mūsu tas galvenais secinājums ir, ja soju mēs audzējam Latvijā un veicam pārstrādu uz vietas, tad šāda soja ir ekonomiski efektīvs risinājums cūku barošanā. Un mēs spējam konkurēt ar importēto soju. Turklāt jāņem vērā, ka Latvijā tiek izaudzēta ģenētiski nemodificēta soja, kas tomēr ir diezgan tāds būtiski priekšrocība, salīdzinot ar importētu soju, kas ir pārsvarā ģenētiski modificēta. Šajā projektā mums vajadzēja arī risināt tādu lietu, ka mums vajadzēs salīdzināt savstarpēji grūti salīdzināmas lietas, jeb lobarības izēvielas, jo katra lobarības izēviela parasti satur gan taukus, gan proteīnu, un vairumā gadījumā ar cietu un cukurs, un satur ļoti dažādās proporcijās. Tāpēc mēs šajā projekta ietvaros radījām tādu jauninājumu kā ekonomisko barības vielu vienības. Un tas mums ļāva salīdzināt, piemēram, soju ar miežiem un dažādām citām lobarības izēvielām. Mums kā ekonomistiem šķiet, ka tas arī tāds būtisks šī projekta iegūms no šī projekta, kas palīdzēs arī citos jautājumus risināt.